Ir pagājis mēnesis un Lindu satiekam veselības centra 4 filiālē Vēlslim centrs. Lai samazinātu ķermeņa svaru un vienlaicīgi nepieļautu ādas tonusa pazemināšanos, Lindai tiek piemērots skotu dušas procedūras. Šobrīd ir no 11 kg plus mīnus. Es jūtos, ka cits cilvēks jau šobrīd jau ar 11 kg zaudētajiem. Skotu duša ir līdzīga Šarko dušai, kad ar divām spēcīgām ūdens strūklām no 3 metru attāluma tiek masēts viss ķermenis. Skotu dušas laikā tiek pielietota kontrasta ūdens temperatūra. Viena ir augstā ūdens strūkla, bet otra silta ūdens strūkla. Šāds ūdens temperatūras kontrasts efektīvi samazina ķermeņa apkārtmērus un vienlaicīgi tonizē ādu. Divas reizes nedēļā Linda dodas uz vakuma masāžu veselības centra 4 filiālē Vēlslim centrs. Pēc tam ir tāds višķi nogurums, jo tomēr tas tieši uz vakuma, kad tu esi izmasēts, tad relaksējies, tur guli, bet īstenībā enerģija ir daudz vairāk. Tieši arī organismam tajā ādē pienāk vairāk skābeklis vispārējais. Vakuuma masāža ir unikāla ar to, ka vienlaicīgi darbojas uz vairākām figūras problēmām. Veic limfodrenāžu, samazina apkārtmērus un tonizē ādu. Vakuuma masāža efektīvi samazina arī celulītu. Turklāt, lai sadedzinātu liekos kilogramus, Linda aktīvi izmanto trenažierus. Vakar es pirmoreiz dzīvē noskrēju tik daudz, kā es nebija mūsu savu dzīvi nekad noskrējusi vispār. Kaut kāds metru kilometrs plus mīnus bija. Uz trenažieras kreiceliņa Linda dienā noskrien vairāk uz 10 kilometrus, tādā veidā pilnībā izmainot savu līdzinējo dzīvesveidu. Ir aprīlis un Linda pirms sava lielā fināla iznāciena dodas uz pēdējo konsultāciju pie uzturu speciālistas Gunas Rīkuras. Lindai šodien bijis vēl kāds smags pārdzīvojums – izrauc gudrības zobs. Guna Rīkura – sertificēta uzturu speciāliste veselības centra 4 filiālē Vēlslim centrs. Latvijas diētas un uzturu speciālistu asociācijas un Latvijas uzturu speciālistu biedrības biedre. Sniedz konsultācijas uzturu jautājumos un svara problēmu risināšanā. Sveik, Linda! Kā iet? Kā jūties? Ilgi neesi redzēta, jā? Pienākas noskas ar beidzamā tikšanos reizi. Cik šobrīd sver, ko rādi mājas sveri? No rīta bija 83. Labi, pastīsimies, ko mums rādi bio tests šodien. Projekta sākumā uzturu speciāliste kopā ar Lindu nosprauda mērķi – mīnus 30 kg. Iesākumā skaitļi nebija iepriecinoši. Lindas svars bija 107 kg. Tauki bija koncentrējušies ap iekšējiem orgāniem un traucēja to normālai darbībai. Lindai svars bija jāsamazina ne tikai skaistuma vārdā, bet arī veselības nolūkos, lai nākotnē neiegūtu cukurdiabētu, paaugstinātu asinsspiedienu vai sirds slimības. Lindas ideālais svars būtu robežās no 59 līdz 75 kg. Šobrīd Linda atbrīvojusies no 24 kg un svar 83 kg. Linda ir pārliecināta par sevi un mērtiecīgi sola turpināt iesākto. Man ir jautājums, skatos, ka veikalā jau parādās pirmās zemenes. Man vasarā arī ļoti garšo. Kā ar zemenēm, cik tālu tas pārvēt apēst? Tā, ar zemenēm ir tā, ka, kā jau mēs runājām par tiem augļiem, jo, kad varētu, teiksim, 400 gramu dienā tās zemenes arī apēst, bet es ieteiktu paciesties, jo tomēr, lai tā odziņa izaugtu, tie nitrāti ir jāpielieto. Ja, vairāk vai mazāk, bet viņi ir tajā ogās. Tādēļ pagaidiet, kad sāksies īstais zemiņu laiks, ja, un tad arī varēs ēst pat pus kilogramu dienā. Ja. Uzturu speciālisti ar prieku secina, ka Linda ir iemācījusies ikdienā lietot daudz ūdeni, kā arī augļu tējas, un dienas laikā uzņem nepieciešamo šķidruma daudzumu. Rezultāti šobrīd ir ļoti labi, bet es domāju, ka varbūt vēl labāk, ja, un es novēlu, lai tu sasniegtu savu izvirzīto mērķi. Thank you.